Re, viss ēters ir te! Jā, nu, attīstībai partijas tāpat kā Latvijas televīzijas studija arī neviens nedrīkstās iet gulēt, jo ballīte tiešām ir, kā visi, kas te staigā apkārt, saka, vienīgā vieta, kur notiek dejas. Nu, un visi gaida rezultātu, jo joprojām ir liela intriga, jo šobrīd attīstībai pāri ir pāri 5%, bet vēl nav ienākusies Rīga, Vidzemē. Attīstībai pāri šobrīd ir ap 8%, un man, ar mani runās Vidzemes saraksta kandidāte, Baiba Bļodniece no partijas Latvijas attīstībai un no aizsardzības ministrijas šobrīd. Šobrīd jums ir sestā vieta, kā jūs prognozējat, jums ir izredzes personīgi kļūt par deputāti, un kā jūs vērtējat arī vispār saraksta izredzes iekļūt Saeimā šajā brīdī, kad nu no tiem lielākiem procentiem nedaudz jūs tuvojaties tai 5% barjerai. Nu, es teikšu, redzēsim. Es domāju, ka skaidrs, ka šobrīd ir tāda ļoti sarežģīta apstākļa mums kā partijai, jo mēs visu laiku esam bijuši tādi, nu, īsti orientēti uz šo valdības stabilitātes garantēšanu. Nu, vienlaicīgi līdz ar to mums sanāk, ka mēs neesam ne īsti varas partija, nu, ko līdz ar to visas lielās varas tā kā bonus aiziet vienotībai, un mēs neesam arī tie, kas savāc pret valdību tās, nu, neapmierināto balsis. Nu, līdz ar to mēs esam tādā ziņā nepateicīgā situācija, esam kaut kur pa vidu. Tas, kas attiec uz mani personīgi, es domāju, ka nav tik būtiski. Es domāju, ka svarīgākais ir tas, ka lai mēs kā partija gūstam iespēju turpināt strādāt parlamentā, turpināt strādāt valdībā. Man liekas, ka viss svarīgākais šajos ģeopolitiskajos apstākļos ir nodrošināt stabilitāti un droši tādu skaidru virzību uz mūsu valsts aizsardzības tām prioritātēm. Man liekas, ka tas ir šobrīd vissvarīgākais, un tāpēc man liekas, ka nav tik svarīgi, vai mēs iegūsim 6, 7, 8% un cik precīzi vietas parlamentā un cik precīzi vietas valdībā. Es domāju, vissvarīgākais, lai šī valdība saglabā kursu, kas ir šobrīd mums ģeopolitiskajos apstākļos vissvarīgākais. Nu, ambīcijas būt premjera partijai, kuras bija skaļi pieteiktas pēdējā mēneša laikā, un plakāti bija labi redzami arī Rīgā, tad jūs vairs tā nelolojat. Vai jūs redzat, ka jūs strādāt varētu, ja jūs tiksiet Saeimā koalīcijā šobrīd, jo jūs būtu, nu, viens no vismazākajiem brāļiem koalīcijā visticamāk? Nu, ziniet, kā pēc iepriekšējām vēlēšanām arī vienotība viens no mazākajiem brāļiem, kuri ieguva iespēju vadīt valdību. Tā kā tas vienmēr ir atkarīgs no tā, kādā veidā saliekas apstākļi un kādā veidā, kas ir ievēlēts parlamentā, kādas ir savstarpējās attiecības un tamlīdzīgi. Tāpēc es domāju, ka, protams, ka mēs ar vienotību ideoloģiski neatkarīgi no tā, ka mums ir atšķirības par to, atšķirīgi viedokļi par to, kādā veidā būtu jāvada procesi un tamlīdzīgi skaidrs. Jā, mums par to vienmēr ir bijušas atšķirības, atšķirīgi redzējumi, bet ideoloģiski pārliecība, es domāju, mums ir ļoti tuva ar vienotību. Tāpēc es domāju, ka es neredzu iemeslu tam, lai mēs nevarētu ar vienotību būt vienā valdībā, neatkarīgi no tā, vai nu, visticamāk vienotība, ja paliks šāds procentu dalījums, būs pirmā roka veidot valdību, skaidrs. Tāpēc mēs, protams, esam gatavi turpināt strādāt vienotības valdībā, protams, bet nu, laiks rādīs. Tas, ka mēs esam mazākie brāļi šobrīd, tas neko nenozīmē. Varbūt tas tieši ir iespēja, lai mēs izaugtu kādā brīdī par lielākajiem. Nu, tas ir, politikā vienmēr tas mainās, un tas nav obligāts nosacījums nekam. Labi, tad mēs, protams, gaidām ar rezultātus, jo tiešām ir pārāk Rīga, gandrīz vairs nav saskaitīta, un, protams, daudz kas vēl var mainīties. Tad paldies, no attīstībai par ballītes vietas. Atslēdzamies!